Šīs trīs īpašības varētu būt ekoloģisks, izturīgs un videi draudzīgs. Līdzens, viegli apstrādājams un foršs. Bērnu sablāksni nevajadzētu mēģināt ēst. Bērnu sablāksni nevajadzētu izmantot dedzināšanai. Rīga bērnu sablāksni noteikti nevajadzētu izmantot kā kurināmo. Dedzināt? Man grūti teikt. Dedzināt droši vien nevajadzētu. Bet cik es esmu dzirdējusi, tad izmanto dažādiem pielietojumiem. Arī vienreiz gadījās dzirdēt, ka pavāri meklē tā kā pamatnes priekš tortēm. Tā kā acīm redzot arī kulinārijā var izmantot. Vienīgais, kas man nāk prātā, nevajadzētu slīcināt, dedzināt un dedzināt. Bērzam ir foršas fizikāli-mehāniskās īpašības, un viņu laikam ir viegli nolobīt. Tāpēc, ka bērs ir visatbilstošākā koka suga, lai iegūtu unikālās saplāksnē nepieciešamās stiprības īpašības. Ja stādīsim, tad pietiks? Protams, pietiks, jo dabīgais meža pieaugums ir lielāks nekā izcirstais koksnes daudzums. Mēs ne tikai ražojam un pārdodam, mēs arī stādam. Mums ir sava kokaudzētava, kur mēs audzējam bērza stādiņus un pēc tam arī viņus stādam.